Ar pilnu spāru galvaspilsētā turpinās Rīgas starptautiskais kinofestivāls, un šodien tā ietvaros gaidām īpaši pirmizrādi. Un mums studijā pievienojušās festivāla organizatoris Liena Treimani un Sonora Broka. Labrīt! Labrīt! Jums acis raibas, vai ne? No filmu skatīšanās. Nu jau vairs ne no filmu skatīšanās. No pašu festivāla droši vien. Filmas jau cits. Kā tas noris? Ļoti, ļoti patīkamā. Intensīvā formā šogad, jo mēs tiešām redzam tādu skatītāju pieplūdumu. Un par to, protams, ir prieks, ka katru vakaru ir pilnas skatītāju zāles. Varbūt īsumā varat ieskicēt, kas jau aizvadīts un kas vēl priekšā? Nu, mēs šogad vispār izrādām 180 filmas, kas priekš mums jau ir tāds diezgan liels skaitlis. Programma ir plašāka nekā visus iepriekšējos gadus, jo mums ir 5 gadi. Mēs svinam festivālu 5 gadi. Un esam jau aizvadījuši veiksmīgi bērnu filmu programmas nedēļas nogali, Kids Weekend. Ārkārtīgi liels prieks atkal par šīs programmas noris. Bija redzam ļoti daudz bērnu ar ļoti daudz priekā spīdošām acīm. Un jā, 5 dienas jau ir aizvadīts, palikušas 9 dienas vēl ir virkne programma, kuras pat nav sākušās. Mēs esam iesākuši Nordic Highlights programmu, Ziemeļvalstu filmu programmu, kur jau ir daļai notikusi. Un rīt sākas festivāla konkursa programma. Tas ir starptautiskais konkurs, kur vērtēs starptautiski kinoprofesionāļi no Toronto Kino Festivāla, no Čehijas filmu centra. Tāpat savukārt ceturtdien mēs sākam retrospektīvu Popcorn Venēra, kas ir veltīta sievietēm režisoriem. Piektdien mēs sākam Berlinālu 2018 Rīga, tātad jaunāko vācu kino programmu. Un tāpat arī ļoti interesanta programma Beast, kas šogad ir veltīta Slovenijas kino. Un kas, mūsuprāt, varbūt ir vēl tāda neiepazīta absolūta teritorija Latvijas skatītājiem. Tas gan tā varētu būt. Un balsts trīs kategorijās – pilnmetrāžas, īsmetrāžas un mūzikas video arī. Jā. Un šodien arī pirmizrādi piedzīvos režisoru Vitāliju Manska dokumentālā filma Putina liecinieki, kas pagājušajā nedēļā Karlovi Varos Čehijā ieguva balvu kā labākā dokumentālā filma. Un tā ir filma par to, kā es neesmu redzējis, bet es esmu lasījis aprakstu, līdz ar to, ja es būšu precīzs vai neprecīzs, labojiet. Respektīvi, kā ir beidojusies Vladimir Putin un viņa varas elites situācija Kremlī, un video materiāli ir no nevis mūsdienām, bet no 2000. Gada sākuma. Jā, no 1999. un 2000. Gada. Jā, un šī filma ir īpaša ar to, ka šķiet laikam sniedz tādu neredzētu ieskatu Kremļa aizkulisēs. Tā varam teikt. Nu, tāpat ir tāda ļoti intīma atmosfēra, jo tās ir tādas sarunas divatā Vitālijam Manskim un Putinam tiešām pirms šīta brīža, kad viņš vēl bija it kā ierindas pilsonis, bet principā jau bija skaidrs, ka viņš būs šis te pēctecis. Un šis te pārmontētais materiāls, kurš tika izmantots savulaik dokumentālajā filmē par jauno prezidentu, šajā pārmontētajā versijā viņam ir absolūti jau cita tonalitāte, un mēs esam principā liecinieki, tādām milzīgām laikmetu maiņām. Dāmas, mēs sakam lielu paldies, ka bijāt šorīt mūsu studijā, un mēs vēlam veiksmīgas atlikušās 9 festivāla dienas, jums 5 gadi, daudz laimes dzimšanas dienas.